Vairāk kā divus gadus Ogas pilsētas centrā tā saucamā Komercbankas ēka esot atradusies avārijas stāvoklī. Tās īpašnieki Citadeles banka norāda, renovācija sākta vien šogad ekonomiskās situācijas dēļ. 2010. Gadā nekustamo īpašumu tirgus bijis nestabils, tāpēc neesot bijis zināms, vai telpām būs īrnieki. Uzsāk šīs ēkas, kas ir būvēta 1970. Gadā rekonstrukcijas darbus. Mēs viņus plānojam pabeigt līdz septembra beigām. Septembra beigās Ogres pilsēta iegūst vēl vienu skaistu un rekonstruētu ēku. Tad, kā jūs varat redzēt, tā ēka tiek pielāgota arī piekļuvšanai, tā skaitā arī invalīdiem. Kā jūs varat redzēt, šeit ir attiecīgi iebraukti. Šobrīd tas, kas tiek pabeigts ēkas fasādes kosmētiskās remonts, ieskaitot arī siltināšanu un siltuma efektivitātes uzlabošanu. Savukārt telpa iekšdarbi jau tiks pabeigti pēc tam, kad telpām būs sameklēti nomnieki. Un šīs telpas attiecīgi tiks pielāgotas jauno nomnieku prasībām. Šī neesot vienīgā ēka Ogrē, kurai pirms pašreizējās renovācijas piedāvēts grausta status. Avārijas stāvoklī un pamestu būvju apzināšanas komisijas jaunā vadītāja Valda Gaila norāda, situācija pilsētā neesot krasi mainījusies. Tā situācija varbūt tās nav pat ne par varbūt procentu labāka, kāda viņa ir bijusi šobrīd. Protams, ka ar katru mirkli pilsēta iegūst ar vienu tādu sakārtotāku vaibstu, bet, ja konkrēti runājam par graustiem, tad viņu joprojām ir aktuāli un joprojām viņu, manuprāt, ir pilsētā samērā daudz. Ja mēs pārējām pa Brīvības ielu, tad, protams, ka šobrīd priecē Brīvības iela 44, kas ir sakārtota, Komercbanka sāka jau, kā saka, iegūst tādu patīkamu vaibstu. Bet, ja mēs runājam vispār par graustiem, mums šīs pašas Brīvības ielas vēl ir pietiekuši daudz rākas, kurām prasītos gan kosmētiskais remonts, gan varbūt arī mājas un fasādes sakārtot. Viena no tādām ēkām esot Brīvības iela 18 zelta liepa. Bijusī kafejnīcas ēka šobrīd ir apdzīvota, tomēr, kā norāda tā saucamā graustu komisija, ēkas tehniskais stāvoklis esot zem katras kritikas. Valda Gaila skaidro, nereti pašvaldībai šādās situācijās rokas esot sasietas, ja īpašnieks pieteicis maksāt nespēju vai tiekot kārtotas mantojuma tiesības. Nu, ko nozīmē šī komisija? Mēs strādājam, bet ja apakšā nav segums, nav šī finansējuma, tad loģiski, nu, ko mēs varam sakārtot? Mēs jau varbūt arī varam pieņemt šo lēmumu, teiksim, šo graustu likvidēt, tātad nojaukt, bet arī finansējums šo nojaukšanu gulstās uz pašvaldību. Jo mēs jau, nu labi, mēs to graustu nojauksim, ja? Iesniegsim tiesā prasību un šo it kā naudas summu piedzīsim no šī cilvēka, ja? Bet tie taču gadi. Nu, tie ir gadi, nu, cik daudz tiem cilvēkiem tā nauda ir, nu, viņš iesniegs varbūt maksāt nespēju vai tur savu bankrotu procedūru, nu, tālāk. Graustu problēmas skarot arī lauku pagastus, kur šis jautājums jau tiekot risināts, jo ēkas atrodoties tuvu dzīvojamajiem namiem, kas esot bīstami. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.